Labrīt! Šajā saulēnajā un siltajā dienā sveicu visus Primenda šīs sezonas pēdējā webinārā. Pēc šī webināra dosimies pelnītā atpūtā vismaz no webināriem. Jā, šodien ar jums būšu es, Mārtiņš Jurjāns, un mans kolēģis Intis. Jā, šogad mēs, kad jau kārtējais webinārs un kārtējā informācija tieši par drošības rīkiem un par drošības tēmu, jo, nu, kā arī iepriekšējās webinārās esam stāstījuši, ka drošība arvien paliek arvien akūtāka un šie uzbrukumi paliek arvien vairāk un arvien arī gudrāki un mērķētāki. Un jā, un tā, šī gada martā Microsoft arī paziņoja par jaunu risinājumu, kur nosaukums ir šis Microsoft Defender for Business. Un tad šodien arī apskatīsimies, kas tas īsti tāds ir, ko ar viņu var darīt, vai tas ir nepieciešams jums un kādos scenārijos varbūt tas vispār ir nepieciešams un kādus šos izaicinājumus Defender for Business arī risina. Neiztiksim arī bez viena biedējošā slaida, jeb ar informāciju, teiksim, ko Microsoft ir apkopojis. Principā pēdējā gada laikā ir pieaudzis šis te izspiedēja vīrusu skaits un uzbrukums skaits tieši. Nu, viņu vērtējumā tas pieaugums ir bijis trīskāršīgs. Un kas ir, man liekas, ka interesanti, ka 50% no šiem te uzbrukumiem ir mērķēti tieši uz mazo vidējo biznesu. Nu, īstenībā, ja tā padomā, tad nekāds liels pārsteigums tas nav, jo, nu, protams, ka lielajām korporācijām, uzņēmumiem šie te IT budžeti ir salīdzinoši lieli, iespējas ir diezgan plašas un, nu, tā, tas drošības līmenis diezgan augsts. Savukārt, mazais vidējais bizness, protams, nevar vienmēr atļauties tik varbūt advancētas un sarežģītus rīkus, tā iemesla dēļ arī tas drošības līmenis varbūt ir zemāks, un tad nu, šie te ļaundari meklē, teiksim tā, vājo punktu ķēdē. Jo šis te mazais vidējais bizness tieši, nu, drīzāk tāpat kā arī jūsu uzņēmumi, nu, tāpat tā sadarbojās ar kādiem lielākiem piegādātājiem, klientiem, kuru, teiksim, un, jā, kompromitējot kaut kādu jūsu kontu vai jūsu sistēmu, tad ir iespējams tālāk izspiest kaut kādu informāciju no šiem te lielajiem milžiem. Nu jā, Microsoft tur ir aprēķinājis kaut kādus aptuvenos zaudējumus. Es gribētu domāt, ka tie ir tomēr vairāk Amerikas dati, nu, bet jebkurā gadījumā, ja mēs paskatāmies arī Latvijas pieredzi, nu, katrs mēs pats varam aprēķināt, kāda varētu būt šie potenciālie zaudējumi, ja mums, piemēram, nezinu, nedēļu vai divas nedēļas visas sistēmas ir paralizētas un jāatjauno, viņas ir no nulles, nu, tad šos zaudējumus mēs varam paši katrs uzņēmums arī. Es vēl atļaušos piebilst, jā, tā uzbrucēja vienmēr meklē, kā tu teici, arī īsāko ceļu. Viņa gadījumā, jāsaprot, tas ir tā kā viņu uztur ienākums, jā. Tas ir viņam pilnu laika darbs tā, ka viņi meklēs vieglāko ceļu. Un jā, vieglākais ceļš, nu, diemžēl, protams, būs tie uzņēmumi, kuriem ir ierobežotas iespējas sevi aizsargāt. Tieši tā, bet tāpēc arī Microsoft ir laidz klājā šo te Defender for Business, kas īstenībā apvieno vairākus rīkus vienā. Tā ideja ir tāda, ka nemaz mums ir jāveic kaut kādas lielas investīcijas, nezinu, tur server iegādē vai licencēs un tam līdzīgi, bet mums ir tātad mēnešu maksa par katru lietotāju, un tad šie te lietotāji arī ir aizsargāti gan viņu Windows datori, gan mobilās iekārtas vai kaut kādas varbūt virtuālā desktopa, tad principā jā, šī te licence noklāja visas šīs iekārtas. Un
par licencēšanu parunāšu vēl drusku vēlāk, bet tā galvenā doma ir tāda, ka Defender for Business ir iekļauts arī Microsoft 365 prēmium licencē. Jā. Bieži vien mums šī diskusija, kāpēc ņem tās prēmium, varbūt licences varbūt palikt pie standarta, un tad mēs paskatīsimies arī, kas tad ir tie iegūmi tieši šajā prēmium abonamentā. Nu jā, un tā doma, ka mēs iegūstam principā enterprise līmeņa aizsardzību. Jā, nu tad, ja mēs gribētu savā, teikt, pat mazais vidējais biznesa tādā ziņā, viņiem ir, nu, mazais vidējais, mēs runājam par šiem 300 lietotājiem. Jā, tas ir tas limits, ko Microsoft tā kā ir nodefinējis. Ja mums ir virs 300 darbinieki, nu tad Microsoft izpratnē mēs vairs neesam mazais vidējais biznesa. Bet jā, mēs esam līdz šiem 300 darbiniekiem, tad principā mēs varam skatīties šajā te virzienā. Un īstenībā Defender nav jauns rīks. Tiksim, mēs runājam par šiem te virs 300 lietotājiem šis te enterprise līmenis, tad mums bija jau kaut kādu brīdi ir Microsoft Defender for Endpoint. Tur mums bija divi šie te plāni, bija plāns 1 un plāns 2. Un redzat, ka principā Defender for Business ir, nu, principā Microsoft Defender for Endpoint plāns 2 ar kaut kādiem maziem izņēmumiem. Tā doma, kā es teicu, tiešām, ka mazie uzņēmumi arī var atļauties advancētāk šos trīkus. Un Defender for Endpoint plāna 2 iepriekš man bija iekļauts tikai E5 plānā, kas ir nu, ļoti sālīts, teiksim tā, ja ceļš jums runājam par mazo biznesu. Līdz ar to, tad, jā, manuprāt, tā iegūmums par to naudu ir diezgan vērā ņēmums. Un jā, nu šos te rīkus Defender for Endpoint jau ir novērtējuši visādi, mums jau iepriekš zināmi, teiksim, uzņēmumi un testi. Sīkāk nestāstīšu, varam paši papētīt, bet nu, jā, nu Microsoft noteikti ir viens no līderiem šajā te virzienā, un kādēļ tieši viņi, kādēļ tieši Microsoft, jo viņu tā vīzija, teiksim, ir diezgan plaša. Mēs skatāmies ne tikai kā antivīrus atsevišķu rīku, vai ne tikai kā kaut kādu DLP rīku, mēs skatāmies tiešām kopumā, kā to uzņēmumu aizsargāt, un šī informācijas apmaiņa notiek, principā, starp šiem te kaut kādiem rīkiem un punktiem. Jā, iziesim cauri tagad tiem soļiem, ko tad īsti nozīmē tas Defender, ko tad viņš īsti dara. Nu, pirmām kārtām, jā, ar ko atšķinās arī tas Defender for Endpoint un Defender for Business, ir arī tas, ka viņam ir atvieglots šis te onboarding, ja nu, teiksim, tālāk izplatīšana savā manā mūsu infrastruktūrās. Principā, ja mums ir ieviests jau MDMs, nu, tad Intunes vai Endpoint Managers, tad, nu, tad tā izplatīšana ir diezgan vienkārši. Jā, vai arī, joprojām, kā noteikti ir joprojām uzņēmumi ar aktīvo direktoru un grupu politikām arī ir iespējams. Jā, bet nu ir izveidots konkrēts vizārds, ir tāds process, kuru, teiksim, gandrīz vai next finish procesā mēs varam iegūt savā infrastruktūrā šo te Defender for Business. Un tad, kad viņš jau strādā mūsu infrastruktūrā, tad pirmā lieta, ar ko Defender for Business, teiksim, nodarbojās, ar ko viņš var palīdzēt, viņš tad mūsu infrastruktūrā meklē dažādu veidu šīs te ievainojamības un arī prioritizē pēc prioritātēm. Jā. Tad, protams, ka ievainojumas mums būs daudz un dažādas. Tas nenozīmēs reiz, ka mēs esam, nezinu, ka mūsu infrastruktūra ir kompromitēta vai kāds mums ir ielauzies. Bet, nu, protams, kad mēs zinām šīs ievainojumības un zinām šīs te prioritātes, kuras šobrīd, teiksim, kāds ievainojums, kas tiek aktīvi izmantots un kur ir kaut kāda mērķēta uzbrukuma, tad, protams, mums būtu jādomā, kā šīs te ievainojumības mazināt un risināt. Jā, kopumā mums dod arī tātad mazais tāds ekrāns šāviņas arī šo te exposure score, ja, nu, teiksim, to mūsu novērtējumu, kādā līmenī esam, cik mums ir augsts šis te risks vai tieši nav augsts. Jā, bet redzam tātad kopējo ainu. Un ko tad viņš skatās? Jā, nu viņš skatās, protams, lietotņu atjauninājumus, kas tur trūkst, jā.
arī pat operatāja sistēmas tur līmenī, un pat arī īstenībā hardware līmenī, teiksim, firmware. Protams, tas ir diezgan ētumais, kad uzbrukumos tiek izmantots kaut kāda firmware, tur, teiksim, ievainojamības, bet, nu. Ik pa laikam gadās, bet, kad tas gadās, tad tas ir diezgan nopietni, jā, būtu jau jāzina. Un tur arī, jā, piemērs ir Spectrum Meltdown, kas bija, laikam, tāds pašs populārākā. Nu, ja tādas ierīces tiek atklātas un laicīgi tiek novērtas, principā tas ir nu, diezgan nopietnas uzreiz drošības risks, līdz ar to tādas lietas ir jānovērš. Jā. Tad arī, protams, Defender dod ieteikumus par to, kā teiksim, arī mazināt šos riskus. Nu, pie viens no piemēriem ir jā, nu tad bloķēt Office aplikācijām šos te izsaukt caur makros, izsaukt šos te kaut kādus tur procesus no citām aplikācijām. Nu, protams, ka reāli, teiksim tā, ir kaut kāda arī, protams, dažreiz reālas situācijas, kur tas ir nepieciešams, bet nu es teiktu, ka 90% gadījumos tos, to izmanto vairāk tieši priekš kaut kādu uzbrukumu, priekš kādiem, jā, uzbrukumiem, nevis tieši priekš reāls kaut kādas funkcionalitātes. Un daudz citus šādus te ieteikumus, un šeit arī slaidā varam redzēt kaut kādus skriptus, arī, protams, palaist, varam iesaku bloķēt. Protams, atkal, nu, varētu būt arī kaut kādā brīdī, ka mēs gribam kaut kādu skriptus palaist, bet nu, mēs attiecīgi viņus arī atļaujam. Jā, tieši tāpat arī e-pastu kaut kādas noteikumus varam uzstādīt, tad, ka varam bloķēt exe kaut kādus failus, kas tiek sūtīts e-pastā, nu, tieksim, ka cilvēki nevar viņus palaist un tam līdzīgas lietas. Jā, tad, kad mēs esam arī uzstādīju šo te Defender for Business, nu īsmā viena no tādām arī tām pamatlietām mums arī antivīrus, un antivīrus ir šis saucamais Next Gen, ja nākamās paudzes, bet tā galvenā atšķirība, tad teiksim parasti kaut kāda antivīrusa, jeb starp to antivīrus, kas mums ir iebūvēts tieši Windows operatāja sistēmā, ir tas, ka mēs šo te Next Gen antivīrus mēs varam identificēt ne tikai tātad ne tikai teiksim, šos signature-based vīrusus, ja tos zināmos vīrusus, bet varam apstādināt arī teiksim, kaut kādus nu, nezināmus, ja arī apstādināt kaut kādus reālus procesus, teiksim, ko veic nu, vai nu manuāli vai automatizēti veic uzbrucējs. Ja. Tad viņš var savilkt kopā kaut kādas aizdomīgas darbības, principā viņš tur fonā, teiksim, viņus vērtē, cik tas aizdomīgs ir, un tad vienā brīdī, nu, kad tas, teiksim, tiešām paliek jau aizdomīgi, viņš šo procesu vienkārši nobloķē un neļauj tālāk ļaunarim to darīt. Jā, tad ne tikai file base, ne tikai files kaut kādas ļaunas, ko mēs dabūnam uz datoriem, bet arī, principā, procesus, jā, kādu citu veidu uzbrukumus. Jā, un tad, un te sākās tāda nākamais slaids, un tad, kad mēs esam atklājuši jau, ka mums ir kaut kāds vīrus vai kaut kāds process vai kaut kāds uzbrukums, tad īstenībā Defender for Business pats automātiski to var identificēt, un arī pats automātiski, nu, teiksim, novērst vai apstādināt šo te procesu vai kaut kādu uzbrukumu. Un tā doma arī tāda, ka jā, mēs pēc tam arī varam apskatīties, mums ir šis te auto-investigation iespēja, kur mēs varam apskatīties, kā sācies tas uzbrukums, teiksim, no kurienes kaut kāds tas process vai files tika iesūtīts, kuras iekārtas mums ir, teiksim, kompromitētas vai kurām iekārtām ir nonācis šis te files, kurš varbūt viņi kaut kur ir aizsūtījis, un attiecīgi tad mēs varam arī viņš, teiksim, automatizēti to arī novērš, bet ja ir nepieciešams kaut kādas manuālas darbības, nezinu, tur ugunsmūrī vai rāga, tad, principā, viņš mums saliek prioritāti šo te sarakstu, kas ir tās lietas, jeb kas ir tie incidenti, ar kuriem mums šobrīd būtu jānodarbojās. Jo skaidrs, ka mazajam idejām biznesam bieži vien, nevis bieži vien, bet nu, ļoti reti, kad ir atsevišķi IT drošības personāls, ir IT drošības cilvēki vai, teiksim, kā atsevišķi pakalpojums. Līdz ar to tad administratoriem nākās uzņemties šo te lomu
Bet tā kā administratoriem, tiksim, nu, nav arī visu dienu laika, tiksim, sēdēt un analizēt šos te uzbrukums, incidents un kaut kāds ievainojumības. Un tad ļoti palīdz tas, ka Defender for Business daudz ko no, izdara automatizēti. Un automatizēti tas nozīmē kā? Tas nenozīmē to, ka mēs vienkārši, nezinu, ieraugam kaut kādu alertu, ja, un vienkārši auto izolējam uzreiz to, to iekārtu. Un viss, nu, tā, tas nav tas, ko, teiksim, tāds advancēts risinājums dara. Viņš tad pirmā kārtām, jā, saprot, vai vispār tas ir, vai vispār kaut kas ir jāreaģē uz šādu paziņojumu, tad viņš izveido šo action plānu, ja, teiksim, ko tad mēs darīsim, ja ir nepieciešams kaut ko darīt, un tālāk arī pasaka, vai ir nepieciešams kaut papildus, teiksim, izmeklējumi, un viņš šos visus incidents, principā, ja automatizēti fonā, kamēr, nu, to darā, teiksim, atkārtot, cik vien daudz ir nepieciešams, ja, nu, cilvēkam kaut kādu, teiksim, dienas kapacitāti, ko viņš var darīt, un tad, attiecīgi, šim risinājumam viņš to dara, neapstājoties, kaut to ir tūkstot reizi dienā, ja nepieciešams. Un mēs, protams, arī varam apskatīties, kādi ir šie te automatizēti, teiksim, analīzes, kādas tur bijuši, kādu bijis, kas ir tas, ko Defender for Business ir izdarījis, ko ir novērs, ko nav novērs, un kur, teiksim, nepieciešama mūsu kaut kāda iesaista. Un šeit, kā es teicu, arī šī tādā vizuālā veidā mēs varam redzēt, tad kompromitāte ir tur mašīna. Barbaram PC, ja, vai kaut kas tāds, attiecīgi, jā, kaut kāds malvēru tur mums ir atrasts, un jā, cik ilgi šis te malvēru tur ir darbojies, un ko viņš tur izdarīs, varam pēc tam skatīties konkrētas mašīnas un konkrētiem lietotājiem. Ja atbalsts mums tātad ir gan Windows Mac iekārtām, tāpat arī mobilajām iekārtām, gan Android, gan iOS. iOS tur ir daži gan ierobežojumi, vēl tīri no ražotāja puses. Ir arī, ne tieši Defender for Business pakā, bet, teiksim, ir iespējams arī papildus iegādāties licences gan priekš Windows serveru un Linux serveriem un vēl daudziem citiem rīkiem. Tā kā, nevis rīkiem, bet operētāju sistēmām, tā kā, jā, ja arī jums ir kaut kāda servera sava infrastruktūra, tad, principā, jūs varat izmantot šo te rīku. Skatos, mums ir pirmais jautājums, es atvainojos, bija palaidis drusku garām, bet jautājums ir, vai ir kāda vietējā Latvijas uzņēmuma, kuriem var lūgt atsaugsmu par Defender. Noteikti varam pēc webināra sazināties ar kādu mūsu klientu un izdomāsim, kuru klientu un varam arī iedot šo te atsauksmi par šo te risinājumu. Jā, nu, kā es teicu, nav daudz klientu, jo Defender for Business mums parādījās tad marta beigās, pat ja nemaldos, vai marta sākumā. Vai marta sākumā, jā, nu, tad mums ir marts, aprils, maijs. Nu, tad trīs mēneši. Viss tikai ieskrienās. Jā, viss tikai ieskrienās, tā kā, es domāju, nākamā pusgada gada laikā būs arvien vairāk. Un vēl mums ir jautājums, jā, tad kurās Microsoft 365 un Office 365 pakās ietilda Defender for Business, Office 365 to saturu. Tātad E5 satur otro plānu, tātad es pats, jā, ne, tur Office 365, atvainojos. Jā, tad Microsoft 365 E5 satur, jā. Microsoft 365 E5 satur otro plānu, tas ir tā kā, nu, pats jaudīgākais, jā, tur ir iekļauts praktiski viss, ko Microsofts piedāvā, bet tādas mazajiem vidējiem biznesam mēs mērķējam tieši uz biznesa premium, tā ir iekļauts pirmo plānu. Un attiecīgi ierīču, kopā ar ierīču pārvaldniekiem, jo nu, var tās ierīces pievienot arī Defender for Endpointam un attiecīgi arī pārvaldīt un skatīties un redzēt arī visas tās pašas atskaitas. Man īstenībā tas ir nākamais arī slaids. Nu jā, tad jums salīdzinām to standarta plānus, tur jums nav iekļauts, protams, tas ir, tur mums ir tikai mākoņu pakalpojumi, tad mums nāk standarta plānā, nāk klāt arī šīs Office aplikācijas, un tad premium plānā mums ir gan Defender for Business, gan Windows upgrade licence, gan Intune, ja Endpoint Manager, jau, man liekas, viņš jau kādu labu laiku saucās.
Protams, ir iespējams arī atsevišķi iegādāties Defender for Business rīku, ja teiksim, nu, standalone licenci. Ja nemaldos, tā maksa bija kaut kādi 2 līdz 3 eiro mēnesī par lietotāju. Bet kāpēc mēs iesakām tieši to prēmium plānu, jo prēmium plānā, kā jau Vintis teica, mums nāk klāt arī Intune, ja Endpoint Managers, mums nāk klāt arī Microsoft Defender for Office 365, tad tas ir mums e-pasta aizsardzībai, skanējam pielikumus, atveram sandboxā, pārbaudām, vai nav kaut kādas aizdomīgas lietas, tāpat arī skanējam linkus, skatāmies, lai tur nav kaut kādi jau zināmi, teiksim, ļaundabīgi linki. Jā, kā esam arī Windows upgrade licence un citi labumi, tad mēs skatāmies ne tikai Defender for Business tajā prēmiju pakā, bet daudz citus rīkus, ar kuriem viņi, teiksim, var sadarboties tālāk, lai to drošības līmeni būtiski palielinātu. Jā, tāpat vēl vērts pieminēt, ka kopā ar biznesa prēmiju nāk tas pats minētais Next Gen antivīrus, kas Next Gen principā nozīmē, ka no Microsoft ieteiktajām politikām, Microsoft ieteiktās politikas tiek pielietotas uzreiz uz datoru, tāda labākās prakses, kas ir attiecas uz antivīrus un uz ugunsmūri. To neiegūst, ja piepērta atsevišķi Microsoft Defender for Business, kā atsevišķi pakulis. Nu jā, ja mēs vispār salīdzinām, teiksim, ja mēs skatāmies kaut kādu ierīču pārvaldību, ja, un ierīču pārvaldību mēs runājam ne tikai par datoriem, tā kā, nu, laptopiem un datoriem, bet arī par mobilajām iekārtām, vai ne? Plus mēs iegūstam šo tā antivīrusu, Next Gen antivīrusu. Nu, tas tie jau, jā, ir kaut kādi izdevumi parasti, nu, kas tādiem, tā, teiksim, uzņēmiem jau ir. Un, principā, mēs ar šo te biznesa prēmiju varam aizstāt abus šos te kaut kāds, ja mums ir trešo pušu rīki, ja ir trešo pušu tur antivīrus, tad mēs varam, principā, aizstāt un skatīties. Mums ir bijuši gadījumi, kad īstenībā izdevīgāk sanāk pārēt šo te biznesa prēmiju, nekā turpināt abonēt tur to antivīrus un tā kā ierīču pārvaldības rīku. Tā kā, jā, kaut kur varbūt mēs varam šīs izmaksas samazināt un attiecīgi apvienot vienā risinājumā visus šos te drošības rīkus. Vai, vēl viens jautājums mums, tad vai Microsoft 365 biznesa prēmium satura e-pasta pakalpojumu Exchange Online? Jā, tad biznesa prēmium satura arī visas, tiksim, mākoņu pakalpojumus, tad Exchange, tas ir šis te e-pasta pakalpojums, Microsoft Teams arī šis te maksas versija, nevis bezmaksas, bet maksas versija, kur mēs varam taisīt sapulces, mums nāk arī SharePoint krātuve dokumentiem, mums nāk arī OneDrive, mums nāk arī visas desktop aplikācijas, nu tad Word, Outlook, Excel, PowerPoint, Publishers and Access. Un īstenībā vēl daudz citi rīki, kas nav šajā te tabuliņā, jeb šajā te salikti, bet tādas lietas kā Power Automate, Power Platform, nu Power Apps, tad mēs varam taisīt bez koda lietotnes, automatizācijas, Visio Online, Project, arī skatīšanās tiesības un daudz, daudz citas vēl lietas, kuras vienkārši tajā vienā tabuliņā mēs nesaliksim. Bet jā, tāpēc arī mēs šobrīd sakam, ka tas biznesa prēmium, teiksim, iepriekš varbūt tas biznesa prēmium bija, kā jau tas nosaukums saka, prēmium, ja? Un varbūt nebija tik, varbūt, kā es saku, tas value for money nebija tik augsts, tad šobrīd mēs skatāmies, ka, ja mēs saliekam kopā visas tos, tās izmaksas, ko mēs varbūt citur kaut kur tērējam, tad šobrīd tie 18 eiro īstenībā skan diezgan labs piedāvājums, tas principā viss, kas mums ir nepieciešams. Te daži tādi praktiski, varbūt, piemēri, pirms mēs ejam, skatāmies, Ints rādīs mums arī šo te konsoli, ko mēs tur varam darīt, bet un kā viņi izskatās. Bet kaut kādi praktiski piemēri, ja, tad nu, domāju, ka piekritīs jau visi, ka, nu, mūsdienās tas darbs vairs nenotiek tikai no biroja, tas darbs, tad cilvēki strādā gan no mājām, viņi citreiz arī aizbrauc, nezinu, uz kaut kādām ārzemēm, vai tas ir atvaļinājums, ne, bet, nu, kaut kāds komandējums, vai tas ir vienkārši cilvēki dzīvo citur līdz ar to. Mēs pasargāt tikai šo te savu perimetru, ja, nu, tad tas īsti vairs nav pietiekoši. Tādēļ mums ir jādomā, kā mēs arī dodam piekļuvu attālināti,
Un viena no tām iespējām, kas tad tie uzbrukumi, kas pārsvarā, ko pārsvarā izmanto šie te ļaundari, ir, teiksim, šo te paroļu iegūšana. Nu, tad vai no phishing kaut kādiem paņēmieniem, vai vēl kaut kādiem citiem paņēmieniem, bet būtiski ir tomēr visiem lietotājiem izmantot multifaktoru autentifikāciju, ja, tad ka parole, ja arī ļaundaris iegūs šo te paroli, tad tāpat ir jāapstiprina šī te pieslēgšanās. Un kopā ar šo te conditional access, kas mums ietilst arī premium licencē, tad mēs varam, nu, teiksim, veidot arī, teiksim, atļaut pieslēgties tikai no tiem reģioniem vai tikai no tām valstīm, kur mums ir, teiksim, biroja. Ja mums ir birojas tur Latvijā, Lietuvā, Igaunijā, nu mēs aizliedzam, teiksim, pieslēgties no Ķīnas vai no nezinu, Krievijas vai no citas, ja mums tur nav nekāda, teiksim, nekāda darīšana ar šīm valstīm. Nu, šīs tās valstis diezgan populāras, vienkārši no kuriem ir vienāk tie uzbrukumi, tāpēc mēs pieredzam. Bet tur vēl gan jau kaut kāds, nezinu, tur Indijas. Nu, patiesībā, pa lielam visu Āziju. Āzija, jā. Izņemot, protams, Japānu, bet tad, kad skatās, piemēram, uzbrukumi, no kurienes nāk, tad lielākoties tā figurēs Ķīna, Krievija, šatad, patiesībā diezgan bieži ASV, bet tikai tāpēc, ka uz turien ļoti daudz VPN tiek veidoti ar kaut kādām izvēlētām IP adresēm. Bet nu, tas tā ideja ir tāda, ka uz vienkārši jums nav biroja ārpus Eiropas, varbūt ārpus Eiropas, ja izņemot komandējumos kaut kādos, varbūt nevajadzētu slēgties vai arī ļoti laikties klāt resursiem. Tieši tā. Tādā veidā mēs to varam diezgan vienkārši atrisināt. Jā, un es arī pieminēju šo te phishing, ja pikšķerēšanu, laikam pareizi latviski būtu nosaukt, tad tas ir tad, kad mums, nezinu, caur ēpastu vai WhatsAppu vai vēl caur kaut kādiem citiem kanāliem sūta, nezinu, dažādu veidu saites, linkus, jā, ja citā veidā mēģina iegūt kaut kādu informāciju, piemēram, paroli. Un, nu, es teiktu tā, tas ir nu, viens no populārākajiem veidiem, un tāds arī viens no vienkāršākajiem veidiem, kā uzbrukumiem, kurus mēs redzam. Un tad Microsoft 365, kā, es atnoju, neatājām, Microsoft 365 Business Premium, tad ir iekļauts arī šis te Defender for Office 365, kur mēs cilvēki saņem šo tēpastu, jā, viņš Defender pārbauda, vai šī saite jau nav viņiem zināma, ja, ka, teiksim, šī ir kaut kāda pikšķerēšanas saite, kurā jūs ievadīsiet, nezinu, paroli, un ļaundaris viņu iegūst. Tāpat arī īstenībā jau pirms tam šie te e-pasta adresāti tiek pārbaudīti, un ja tur jau sākotnē ir kaut kādas aizdomas, tad viņš vienkārši viņu ieliek karantīnā. Tur ir arī dažādi veidi, vai mēs ļaujam pašiem cilvēkiem piekļūt šai karantīnai, ja, un atļaut arī šo e-pastu, kā saka, palaist uz e-pasta kastīti, vai tomēr neļaujam, to daram caur administrātoru, varbūt laikam labāka praksa būtu tā. Patiesībā, jā, šeit uzņēmumi izvēlas lielākoties kaut kādus divus scenārijus. Miksēto ir, ja tāds neļoti nopietnas spams vai phishinga mēģinājums, tad lielākoties nosūt uz karantīnu, bet atļauj lietotājiem pašam viņu pārskatīt tur pēc dienas aptuveni un varbūt atbrīvot, varbūt neatbrīvot, bet ja tas ir tāds nu, labi zināms nopietnas uzbrukums, jau tad lielākoties izvēlas, lai tikai administrators spētu to atbrīvot to ziņu. Un administratori varētu arī pārskatīt, jo nu, nav noslēpums, ka administratoriem varbūt tomēr nedaudz lielāka pieredze ar šīm drošības lietām attiecīgi tos uzbrukumus spēs atpazīt. Jā, ja kādam liekas, ka tie uzbrukumi visbiežāk ir tādi acīm redzami, tad nu, kļūdās. Citreiz viņi ir tādi, ka arī man ir nācies aizdomāties, kas tas ir. Ir reāls, jā, vai tas ir reāls vai ne, jo uzbrucēji, kā teica, tas viņam pilnas slodzes darbs. Viņi attīsta savas tehnikas un šobrīd jau pat nevajag brīnīties vairs, ka ja ierauga lapu, kas viss tās ļoti leģitīmi, tad pat pilnīgi visi, nu ne pilnīgi visi, bet praktiski visi URL, kas ir šajā lapā, būs tiešām pareizi, novedīs uz pareizajām vietām un tikai tas viens pats svarīgākais, uz kuru lietotājiem būs jāskurši novedīs tur, kur vajag pašam uzbrucējiem, tāpēc jā. Tādi uzbrukumi ir redzēti, ir piedzīvoti un tādus augstas ticamības phishingus vajadzētu
varbūt atļaut tikai administratoriem pārskatīt. Jā, un tad mums vēl viens jautājums, vai Defender for Endpoint ietilpst premium pakāpē. Tas tehniski viņš saucās Defender for Business, bet tas ir tas pats Defender for Endpoint. Nu, es teiktu, pat drīzāk P2, mēs skatījāmies iepriekšējos slaidos to salīdzinājumu. Tad mums ir, es teiktu, pat vairāk, attaisīsim varbūt attaisīšu vēlreiz to slaidu, jo P1 tomēr ir diezgan ierobežota tā funkcionalitāte, mēs skatāmies šeit, tad nu jā, tā atšķirība, kāpēc es saku, ka viņš ir to Defender for Business, bet ka viņš ir tajā limitā līdz 300, un tehniski, ja mēs, teiksim, liekam Microsoft pasūtījumu, tad mēs pasūtīsim Defender for Business, bet nu realitātē Microsoft, teiksim, portālā tā piekļuva ir tā pati, kas Defender for Endpoint. Izstās vairāk pēc P2 tomēr. Jā, bet tomēr, es teiktu, arī izstās vairāk pēc P2, ir kaut kādas šīs lietas, kas ir, teiksim, optimizētas maziem biznesam. Nu, piemēram, šī izplatīšana uz datoriem, jā, tad tur ir nedaudz vienkāršotāka. Defender for Endpoint tur varbūt nedaudz sarežģītāk, jo mēs paredzam, ka lielajām lielajiem uzņēmiem jau ir kaut kāds tur izplatīšanas rīks jau ieviests, vai nezinu, tur aktīvā direktorija vai kaut kas tam līdzīgs, tāpēc viņi varbūt tas nav tik būtiski. Bet es teiktu, lielākā daļa šīs te funkcionalitātes tomēr pārklājās vairāk ar P2, ir gan tomēr, jā, es, kā jūs redzat, šīs te zvaigznītes, kas nozīmē to, nevis zvaigznītes, bet šīs vienniecības, kas nozīmē to, ka viņš ir optimizēts vairāk priekš mazā vidējā biznesa, tad viņš ir vienkāršāks izmantošanā, tieksim, tajā Defender for Endpoint, varbūt tas ir nedaudz sarežģītāk, jo lielie uzņēmumi grib vairāk kaut kādas kontrolas iespējas, detalizētāk varbūt kaut ko nokonfigurēt, nu tad Defender for Business gadījumā, nu daudz kas notiek automātiski, ja, un nu, tur nemaz ne, nu, nav tāda iespēja, tieksim, varbūt tik ļoti nokontrolēt kaut ko, bet nu, es teiktu to gala rezultātu mēs tāpat sasniedzam jā, tā kā, es teiktu, ir iekļauts, bet tikai drusku cits nosaukums. Principā tas pats vien arī tikai cits nosaukums. Ok, pēdējā lieta, ko es gribēju, pēdējais piemērs, ko es gribēju pieminēt, ir tātad saistīts ar šīm te mobilajām iekārtām. Te jau laikam esam varbūt arī kaut kad jau šo te pieminējuši, bet tad tā galvenā doma, kas mums prēmijuma pakā ir iekļauts šis endpoint managers, un endpoint managers, kā es minēju, ar viņu var pārvaldīt ne tikai darba stacijas, jeb laptopus, jeb Windows mašīnas vai Mac mašīnas, bet arī mobilās iekārtas. Un pārstrājot tā situācija mums ir tāda, kad šīs te mobilās iekārtas ir, nu teiksim, tādas, tā kā, pa pusē darbinieka, pa pusē varbūt uzņēmuma, un, bet nu, darbinieks, protams, grib izmantot, nezinu, mums e-pastu izmantot uz telefonu, ja, kādiem dokumentiem piekļūt un tam līdzīgi. Ja tajā brīdī mums rodās risks, ka, nu, teiksim, šis cilvēks, viņš var sākt kopēt kaut kādas lietas uz savas pašas iekārtas vai uz Dropbox vai, nezinu, Google Drive vai citiem kaut kādiem mākoņa glabāšanas iespējām. Tas var notikt tīšām, var notikt netīšām, kurš ir konfidenciālai dokumenti kaut kur aizplūst prom, teiksim, no jūsu kontrolētās vides. Tāpēc, nu jā, tas risinājums, ko Microsoft piedāvā, ir šīs te iekārtas, nu tā kā enrolot, nu pievienot arī mūsu teiksim, kontrolē, bet mēs kontrolējam nevis visu, teiksim, nevis pašu visu iekārtu, bet mēs kontrolējam tikai tās biznesa aplikācijas lietotnes, kuras mēs nodrošinam šim te darbiniekam, nu, piemēram, to pašu Outlooku, tur Teams, ja, tur OneDrive, un tajā brīdī mēs neļaujam vairāk šim te cilvēkam, teiksim, kopēt dokumentus vai pielikumus no e-pastiem, Uz lokālo kaut kādu storage vai uz kaut kādu citu mākoņu pakalpojumu, kuru mēs nekontrolējam. Tas ir, nu, teiksim, viņa kaut kāds privātais. Nu, lai šo tātad sensitīvo informāciju, iespējams sensitīvu informāciju tālāk nekontrolēt, kaut kur nesaglabātu. Un, nu jā, tāda aptāja bijusi, ka vairāk kā 50% cilvēki īstenībā, bet uzņēmumi, tā kā tieši, nu, ir bažīgi par to, kur šie te dati nokļūst pēc tam, kad nu, cilvēks ir, tiksim, beidzis darba attiecības. Ja.
Labi, ja teiksim, tāds pozitīvs, man liekas, pārsvarā jau pēdējā laikā tomēr ir tādas pozitīvas šķiršanas, bet, protams, ik pa laikam arī negatīvas. Līdz ar to tad, ja gadījumās mums tiešām jāuzmanās, lai šie dati nenokļūst kāda cilvēka rokās. Vēl viens mūsu jautājums ir par licencēšanu. Ja licence ir uz lietotāju, nevis uz iekārtu, tas ir pareizi. Ja lietotājiem ir divi datori, telefons, tad viena licence. Jā, viss ir pareizi, esat pareizi sapratis. Kamēr mums ir atbalstīts operātāja sistēmas, jā, tur ir Windows 10, Windows 11, iOS, tur Android, tikmēr viss ir labi. Nu, uz Linux klientiem nav, vismaz pagaidām nav Defender for Business. Bet, jā, kas ir nākotnē, varbūt būs. Bet, jā, viena licence un vairākas iekārtas. Tas no manas puses arī viss. Tagad paskatīsimies, varbūt, tad, kā tas Defender izskatās praksē. Dzīvē. Praksē, jā. Runāts tika daudz, bet... Jā, droši varat arī turpināt uzdot jautājumus. Runās tika daudz, bet dzīvē viss ir patiesībā ļoti vienkārši. Tā. Tas liekas, ka būtu otrā pusē. Tā, lai būtu tāds skaidrs, ka mēs tiešām runājam par biznesa prēmijumu iekļautajām lietām, kā mēs redzam, tad šajā no tenentā man patiesībā nav nekādas citas licences, kas man varētu dot tādas iespējas, tātad tikai un vienīgi biznesa prēmijum. Un Defender for Business mums atrodas jau mums labi zināmajā security centrā. Izskats, protams, atšķirās atkarībā no iespējām, ko jūsu licence nodrošina, bet tā lieta, par ko mēs runājam, no marta, kas parādījusies, tas mums ir šis te loks, kur mēs varam arī redzēt iekārtas. Pirmajā reizē viņu palaižot, protams, mums būs šī jau iepriekš pieminētā vienkāršotā uzstādīšana. Ieteicamais variants un arī kā nokusējuma izvēle ir importēt ierīces no Intune. Intunā vēl ir nepieciešama neliela konfigurācija pēc tam, bet tiešām burtiski neliela. Un šīs iekārtas pēc tam arī attiecīgi šeit parādīsies. Šeit, protams, mēs varam ielikt iekārtas, gan kas ir pievienotas Azure aktīvai direktorijai, gan domēnum, gan kā arī mēs redzam Warm grupa. Tātad visi iespējami varianti ir atbalstīti. Šobrīd tāds pats svarīgākais ir tikai, lai tā pati operētāja sistēma būtu atbalstīta. Šeit arī rādītos telefoni, ja mums šajā tenantā tādi būtu. Par iepriekš arī rādītajiem incidentiem, alertiem, kad kaut kas notiek uz ierīces, konstatēts tiek vīrus tiek apstādināts, tā galvenais iemesls šai automatizācijai, nu, protams, mēs sapratam, antivīrus būtība ir apstādināt uzbrukumus un vīrusus, bet kāpēc uz šo tieši šobrīd tiek likts tik liels uzsvars, ir tas, ka ja mēs nevaram tā cilvēki būt visu laiku blakus ierīcēm, mums, piemēram, paliek darba dators ieslēgts, veic kādu procesu, bet uzbrukums nu, notiek no ārvalstīm laika zonas dēļ, lielākoties tad, kad mēs guļam, un mums ir nepieciešams, protams, lai mūs aizsargāt, līdz ar to ir nepieciešama šī tieši automatizācija. Un, kad Microsoft apstādina uzbrukumu, tieši Defender for Business tiek veikta arī atskaite, parāda, kā šis uzbrukums ir sācies konkrētiem laikiem. Atnācis, šis ir vienkārši standarta ar testa fails un viņu lieplādējumu no interneta, viņš bija pieejams, ja vēlaties notestēt, tas ir patiesībā tāds tā kā labākais scenārijs, lai notestētu, vai vispār jau antivīrus darbojas. Visam noteikti viņu varēs lieplādēt un visam noteikti antivīrusam viņš ir jāspēj identificēt kā uzbrukums. Tāpat es savu pārlūkumu Microsoft Edge viņu lieplādēju. Attiecīgi šis fails pēc palaišanas izveidoja konfailu, kuru Defender for Business apstādināja
un mēģināja vēlreiz viņu nokopēt, un varbūt viņš attiecīgi tika apstādināts. Un šeit tālāk redzēt, viņš arī mēģinājis ir izplatīties uz kaut kādu man tajā brīdī atvērtu dokumentu. Jā, šeit arī lietotājs redzams. Tas bija domēna lietotājs, nevis Office 365 lietotājs. Tas notika uz domēna datoru. Tā, pa security recommendations, tas ir liem dublē to pašu, kas ir šeit dashboardā redzams pie exposure score, iepriekš arī jau rādītā. Exposure scores un arī tas pats security recommendations norāda uz lielākajiem drošības draudiem mūsu infrastruktūrā. Attiecīgi pēc secības, tad šajā gadījumā kaut kāds uz datoru man ir uzinstalēts FortiClients, un FortiClient nu, samērā veca versija, un FortiClientā ir ievainojamība, attiecīgi man arī piedāvā atjaunināt šo. Tas pats attiecas uz operētāju sistēmu, tas pats attiecas uz arī mums bija atjauninājumi nepieciešami tam pašajam Microsoft Edge un citām aplikācijām. Principā tiem Chromium based browseriem, tam pašam 7-zipam nepieciešams atjauninājums. Un, nu, teiksim tā, mums nav nepieciešams, ja mēs atgriežamies pie šī, mums nav nepieciešams, varbūt, kā adminam domāt, varbūt, ja nevis kā adminam, varbūt, deliģētiem IT vadītājiem, deliģētiem adminam, kā mazajos biznesos bieži vien notiek cilvēkam, kurš visvairāk saprot, viņam arī tiek uzgrūsta šī nasta, viņam nav jādomā par to, kā novērst šos ievainojumus, viņam vienkārši jāpaskatās un jāiepazīstas ar materiālu, kas šeit ir demonstrēts. Attiecīgi veikt arī kaut kādus labojumus. Šajā gadījumā, ja piemēram mēs runājam par Zero Day, mēs varam tikai pagaidām mazināt, tas ir Zero Day un labojums vēl nav iznācis. Par datoriem tāpat šim administratoram, ja nav citas mobilā pārvaldības rīka, kā, nu, Intuos, protams, to spēja darīt, bet, ja piemēram, Intuos netiek izmantots, kas arī nav redams patiesībā, tad arī šeit var apskatīties, kādas aplikācijas ir instalētas uz datora. Tad mēs varam arī redzēt, vai gadījumā nav kaut kāda aplikācija, kas varbūt ir novecojis. Visbiežāk šīs tieši novecojušās aplikācijas arī rada šīs ievainojumības, kurām uzturētājs vairāk neatbalsta, tāpēc no novecojušas aplikācijas, lai vai cik viņa tur laba nebūtu bijusi, tur 2015. Gadā viņu nevajadzētu vairāk izmantot. Jā, tur arī var skatīties ne tikai par konkrēto ierīci, var skatīties arī, nu, vispār, tā kā manā infrastruktūrā, nu, jā, kas ir tās. Jā, tas ir tātad šajā dashboardā pieejams, kas mums novērtē exposure score no 0 līdz 29, tas ir labs, tur arī attiecīgi rakstīs vidējais no 30 līdz 69, tā mēs esam šobrīd vidējā. Es par mums tur nevēlētos būt, es vēlētos darīt visu iespējamo, lai mana infrastruktūra būtu maksimāli droša. Protams, jāsaprot tā lieta, ka mēs, nu, pilnīgi pa nullē nebūsim nekad. Turklāt, lai vai cik mēs droši gribētu būt, jāsaprot, ka ir arī, nu, biznesa vajadzības. Mēs nevaram būt tik ļoti droši, ka pastrādāt, nu, iespējams, nu, nu, ne visi uzņēmumi ar banku. Tātad bankās var tur nevis atļauties, bet ar nepieciešamību liek pēc iespējas vairāk datu noplūdes kaut kādus riskus, bet kā mazajiem vidējiem biznesam, vairāk ir svarīgi, lai šie riski tiktu mazināti un nenotiktu nekontrolējami, tā būtu pareizāk teikt. Nu, jā, nu arī tās ievainojumības vislaik tiek atklātas jaunas, uzbrukumi jauni, tā kā, nu, tas nav kaut kāds konstants lielums, ko tu sasniedz, un tad tu esi, kā es saku,
drošībā, jā, mēs, vai tur. Mēs visu laiku būsim tādā zināmā riskā, jo jā, pasaule mainās, pasaule attīstās. Un es, tā lieta, ko es nebeigšu atgādināt tiem cilvēkiem, kas veic šos uzbrukumus, tas ir pilnaslodzes darbs. Un viņam neeksistē tāda lieta, kas neesmu interesants. Jebkurš cilvēks, no kuru var paņemt naudu vai viņu izmantot kā starpnieku naudas atmazgāšanai, būs interesants. Un ja, lai šo cilvēku sāktu izmantot, ir nepieciešams ļoti maz darba, tad viņš kļūst pat ļoti interesants. Tāpēc nemaldinam sevi, daram visu iespējamo, lai uzbrucējiem arī dzīvi apgrūtinātu. Jo, ja viņam dzīve būs grūtāka, viņi meklēs citu upuri. Citu upuri, tieši tā. Citu. Jā, tad es šeit vienkārši eju cauri tam Defender for Business, kā redzam, mums šeit nav ļoti daudz sadaļu. Šīs visas sadaļas augšā līdz Configuration Managementam ir tieši par drošību, par pārvaldību, ka mēs vienkārši varam skatīties, redzēt, ko mums šis risinājums attēlo un iesaka. Kā jau iepriekš minēju, tas pats Windows 10, Windows 11 izrādās vēl vairāk Windows produktu ietekmēti ar Zero Day. Tāpat tas pats FortiClients un Microsoft Net Frameworks vienkārši. Tas vienkārši jāgaida atjauninājumu, atjaunināsim, ievāks jaunus datus un vairāk šo problēmu nebūs. Otradiena ir jāgaida. Īstā otradiena ir jāgaida Zero Day. Nu, neesmu pētījis patiesībā. Domājams, ka šim arī būtu jābūt drīz jau aizlāpītam. Jo... Jā. Jā, un te mēs redzam tā kā no otras puses, ka mēs redzam ir šī ievainojamība, un redzam, mēs varam arī atstīties, kuras ir tās iekārtas, kas ir pakļautas, teiksim, šai ievainojamībai attiecīgi. Exposed devices augšā tur bija. Jā. Tad, no otras puses, jo, protams, ja mums ir, nu, nezinu, tur desmitiem vai tur simts iekārtas, ja, nu tad pa katru iekārtu skatīties, es gan laiku ietilpīgi, kad mēs skatāmies no otras puses, kas ir tās ievainojamības, kas mums ir, kuras, pie kurām ierīcēm un pirmajām jāatcerās klāt. Jā, par Next Gen antivīrus, tātad šis arī ir tas, Next Gen nozīmē to, ka mēs no šī paneļa varam izmantot. Mēs varam, viņas mums jau ir uzliktas noklusējuma politikas uz antivīrus un uz ugunsmūri. Mēs arī attiecīgi varam pievienot savas politikas. Tas no Microsoft labajām praksēm, mēs varam likt kaut kādus izņēmumus. Nekā sarežģīt patiesībā, tikai vienīgi palaižot pirmo reizi pārjautās, vai mēs vēlamies izmantot šo rīku drošības pārvaldīšanai. Jā, atļāvām un attiecīgi no šeienas mums arī nāk tās politikas. Es varu pārslēgties tūlīt. Tātad ļoti ātri pēc pievienošanas tas šeit mēs varam jau redzēt pie antivīrusa, ka kaut kādi iestatījumi, man šobrīd ir tikai noklusējuma politika, tāpēc es varu vēl kaut ko tur pats mainīt. Es esmu administrators šīs iekārtas, bet tāpat var arī liekt tur izslēgt reāla laika aizsardzību, kas principā būtu loģiski izslēgt, iespēju viņu izslēgt, tā būtu vairāk tie. Lai, jā, dzirdēt lietotājiem, jā, kaut kas tur man matās ārā, jā, jā, lai traucē. Izlaidam un arī no tā sākas visas jautrās lietas. Bet tad, kad no šīs politikas jau atnāk kaut kādi iestatījumi, tad parādās sarkaniem burtiem this settings managed by your administrator. Tas būs visām ierīcēm. Tā. Un uz katras politikas, uz kuru šī datora pielietos tieši šis Next Gen antivīrus. Jā. Tāpat arī, ja tas tiks no rinti un nāks arī būs tāds pats paziņojums. Par integrāciju tieši ar rinti un tas bija arī viss patiesībā, bet ir tāda svarīga niance, lai tas vispārībā darbotos, es palaidīšu uzreiz ar endpoint manageri, lai tas vispār darbotos, ja nav ieslēgts, tā arī varētu būt, man, piemēram, nebija ieslēgts šim tenantam,
Pie izstatījumiem tieši integrācija ar Intune, attiecīgi man no Intune ierīces šeit neparādījās. Tātad, ja kādam ir tāda problēma, tad šī varētu būt tā, arī tas iemesls, kāpēc viņas tur neparādās. Tā settings sadaļā, tajā pašā Defender Security centrā settings sadaļā un ir endpoints. Un endpointiem mums ir advanced features, kur mēs varam ieslēgt kaut kādas integrācijas vai arī kaut kādas darbības, ko mēs vēlamies, lai šis centrs veic. Un viena no lietām mums ir Intune, Microsoft Intune Connection. Tāpat šai lietai ir jābūt ieslēgtai, lai notiktu datu apmaiņa ar Intune un attiecīgi arī saņemtu ne tikai ierīces, bet arī datus par ierīci. Piemēram, politika, kādus datus pielieto, kāda informācija tiek nosūtīta un tā tālāk. Jā, kā varbūt ir šobrīd jau skaidrs, ka Intune ir ļoti cieša integrācija, vispārībā Microsoft produktiem savā starpā ir ļoti cieša integrācija, bet Intune, ja mēs izmantojam kā mūsu centrālo ierīču pārvaldnieku un Defender for Business, mēs vēlētos varbūt izmantot kā savu kopējo vietni, kur redzēt vispārībā drošību mūsu infrastruktūrā, tad mēs vēlētos, lai šī integrācija ir tomēr laba un strādā. Un no Intune puses attiecīgi mums ir nepieciešams kreisajā pusē Endpoint Security un apakšā mums ir Microsoft Defender for Endpoint, jā, bet tā, lai nebūtu tā kā sajaukšanas, mēs šobrīd runājam par vienu un to pašu produktu, kluži vienkārši šis Defender for Business ir parādījies tikai samērā nesam, bet Endpoint Managers nav jau atjaunās kādu laiku. Vēsturiski šis ir bijis tikai I5 plānā, kur viņš arī saucās Defender for Endpoint, un par tādu Defender for Business viens vēl nezināja, ka tāds radīsies, tāpēc viņš šeit arī ir tāds. Pieņemam, ka Defender for Business ir licences nosaukums, bet tas, ko tu saņem, ir Defender for Endpoint. Jā, tā būtu pareizāk. Un kad iepriekš minētās darbības ir veiktas, tātad ieslēgts tas konektors, mums šeit connection status ir enabled parādās, un kad ir enabled, mums parādās arī iespēja ieslēgt šo integrāciju tā kā līdz galam pabeigties, arī ieslēgt datu lasīšanu un compliance politikas ieslēgt, lai šīs ierīces tiktu vērtētas, lai viņas tiktu vērtētas un lai šie dati tiktu atgriezti atpakaļ uz Defender for Business. Tātad mums šajā gadījumā es neredzu īsti lielu traucēku ieslēgt šeit pilnīgi visu. Tā es arī izdarīju. Nu, tas ir vairāk droši vien privātuma jautājums, atkal, ja tās ir kaut kādas privātās ierīces vai kaut kas tam līdzīgs, tad mēs skatāmies varbūt. Vai... Jā, bet ja mēs runājam par ierīcēm, kas tā kā šeit tiks vērtētas, tad tās būs tikai un vienīgi enrolotās ierīces. Jā. Nu, principā enrolo vai uzņēma ierīces, vai nu, ja lietotājs vēlas enrolēt savu privātu ierīci, tā ir viņa izvēle. Uzņēmums vienkārši tiesīgs noteikt savu politiku kopumu, ko viņš vēlas, lai tā ierīce ir ievērota. Tad, kad mēs esam visu šeit ieslēguši, mēs redzam augšā man ir kaut kāds informatīvas paziņojums. Informatīvais paziņojums principā nozīmē tikai to, ka man nav nekādas compliance politikas iOS'am, Androidam un MacOS'am, kas vērtētu šos iestatījumus. Man ir šobrīd tikai Windows, un tāpēc Windows šeit arī nav parādījies. Un compliance politikās tas ir viens vienīgs iestatījums, tad tur atkal mēs nerunājam par kaut kādu sarežģītāko tur raķešu zinātni. Mums vienīgi nepieciešams Defender for Endpoint, lai šis iestatījums būtu konfigurēts, vai tā būtu Android politika, vai iOS, vai MacOS, vai Windows, mums vienkārši nepieciešams šis iestatījums. Nu, protams, ja tas būs Android vai iOS, būs nepieciešams arī klients uz telefonu. Un tātad vēl lielam tas būtu arī viss, lai šīs ierīces jau parādītos, bet ja mēs vēlamies onboardot arī citā ceļā, kas arī ir tas pats vienkāršotais onboardinga risinājums,
par ko Microsoft mums solu, tad tas ir pie configuration profiliem, man ir Defender for Endpoint politika, kas Defender for Endpoint politika, kas izplatās mums visiem datoriem, un šeit mēs redzam, ka tad, kad šī politika pielietojas uz datoru, dators tiek automātiski arī onbordots. Es neteiktu, ka par šo tēmu ir daudz ko vairāk runāt, kā mēs redzam, konfigurācija ir ļoti vienkārša un viņu neizmantot nav tā kā. Jā, nav, gadījumā, jā, nav viņa ļoti sarežģīta gadījumā, ja nepieciešama kaut kāda palīdzība, mēs, protams, arī varam palīdzēt viņu iesatīt, bet, nu, kā mēs sākumā minējām, tad tā doma, protams, ir tāda, ka tas ir domāts mazajam vidējam biznesam ar, teiksim, vienu IT cilvēku, varbūt, kurš dara gan, nezinu, atbalsta funkciju, ja, gan tur kaut administrēšanas funkciju, gan arī drošības funkciju, tīzāk, nu, tādā apvienotā veidā līdz ar to. Tas risinājums tiešām būvēts tāds, lai pēc iespējas mazāk tur iesaistītos un būtu vajadzīgi kaut kādajā laika investīcijā. Tā ir tāda lieta, ko es aizmirsu nedaudz pateikt, tas web content filtering. Jā, es gribēju tev tieši arī atgādināt uz to. Jā, vēl viena tāda patīkama lieta, kas nāk kopā šo Defender for Business, ir tieši web content filterings, vairs nav nepieciešami, nu, pirmkārt jau dārgi, UTM-i slēž ugunsmūri, otrkārt sarežģīti, jo tur jābūt tomēr specifiskām zināšanām cilvēkam ar specifisku zināšanu kopumu, lai tādas ierītes pārvaldītu, tāpēc šajā pašā Defender for Business arī ir iekļauts web content filterings, kas uz šīm ierīcēm, kas tiek pievienotas šajā, tātad, kas šeit mums parādās, šīm ierīcēm tiek pielietota politika. Mēs politiku varam izveidot, lai vienkārši parādītu, ka tas vispār nav, ka tas vispār nav nekas sarežģīts. Mēs varam izvēlēties pēc noklusējuma kaut kādas kategorijas, kuras mēs nevēlamies, lai uz mūsu pārvaldībā esošajām darba ierīcēm tiktu vērts vaļā. Jā, nu mēs zinām, ka, teiksim, ir kaut kādas kategorijas ar lapām, kuras tur visbiežāk izplata kaut kādas, nezinu, ļaunas lietas, jā, uz mūsu datoriem teorētiski, tāpēc vienkārši varam jau iepriekš viņus bloķēt. Jā. Tas nobuķēja visas kategorijas. Es visu jautrāko nobuķēju. Bet bija arī iespējams bloķēt kaut kādas konkrētas lapas, man liekas, vai kaut kādas konkrētas urlas. Bet, nu, labi, to mums tas, jā, bet tas ir pie nekategorizētajām lapām. Tas nešķirās darbības princips, vienkārši mēs iedējam jaunu politiku un izvēlamies, ko vēlamies nobuķēt. Jā, jo, nu, protams, ka šīs te kategorijas Microsoft skatās tādā, nu, startautiskā mērogā mums, protams, tur būs tādas lietas, kā, nezinu, tur jums runāja par cloud storage, tur būs, nezinu, Dropbox, ja, tur būs Google Drives, nu, par teiksim, failiem LV, visdrīzāk, ka Microsoft nezina, ja, vai par kaut kādiem tur lokāliem risinājumiem, lokālām lapām, tad mums ir jāskatās, mums, teiksim, jāpievieno šie kaut kādi papildus lietas. Jā, un kā jau iepriekš arī tika pieminēts, nu, par to pašu Intune, piemēram, mēs varam arī izmantot Application Protection Policies, lai, piemēram, liektu, nu, kopēt uzņēmumu datus, ja mēs vienojam klātu savu privāto telefonu pie organizācijas, vēlamies piekļūt organizācijas datiem, organizācija var vēlēties, lai šis telefons nekļūst vienkārši kā pārnēsājuma fleška, no kā, ar ko varētu šos datus iegūt, izgūt un pārsūtīt. Attiecīgi, mēs varam liekt šos datus arī savu telefonu glabāt kaut kādās šis Safe Copies for Data, glabāt kaut kādās trešās puses programmās. Šajā gadījumā ir atļauts tikai, piemēram, OneDrive un SharePoint, kuru kā glabātu. Tas ir iespējams, dažādi risinājumi. Nevarēs vienā, varēs otrā.
Jā, nu tāpēc labāk parādīt, tiksim, atļaut tikai tos un pārējos vienkārši Jā, bloķēt, nevis likt klāt un mēģināt atrast visus iespējamos mākoņu storage. nu, tas nebūs iespējams. Būsim reāli, mēs varam liekt pašus zināmākos, bet visus nu, jā, kāds ļoti gribēs atradīs kaut kā, kas nav nobloķēts. Tāpēc labākais tagad ierīc maksimāli, kā vien varam. Neļaut piekļūt uzņēmumu, vismaz vai iespēju robežās neļaut uzņēmumu datiem piekļūt no kaut kādām privātām ierīcēm, nepārvaldītām ierīcēm, no ne Eiropas valstīm, piemēram. Un īstenībā par nepārvaldītām ierīcēm bieži vien mums Mac datori ir tādi, kā es saku, dzīvo kaut kādu savu dzīvi un nu, pelēkā zona. Pelēkā zonā, jā. Varbūt pieder uzņēmumam, bet uzņēmums nezinu, kas tā ir par ierīci vispār, ko viņi dara, kas šīs ierīces ir. Un vēl pats, varbūt pats sliktākais darbinieks aiziet projām ar, tā kā, nevis ar visiem datiem. Dati, kas palikuši uz ierīces, tie ir palikuši uz ierīces un viņiem vēl vairs nav pieejas. Tā droši vien būtu saruna par citā tēmā. Tā par citā tēmā, es vienkārši gribēju pieminēt, kad arī prēmijum licences mums nodrošina šo te AD prēmijum, un līdz ar to mēs varam veidot, ja teiksim, izveidot šo te Apple Business Manageri un vismaz nu, šos lietotāju kontus pārvaldīt arī Mac darbiniekiem, nu, cilvēkiem, kas izmanto Mac dators. Līdz ar to vismaz to kontroli par to lietotāju mēs varam tiksim, pārņemt. Un principā, ja mums vēl ir Intune, mēs Endpoint Manager arī ienurlējam, tad principā mums arī Mac datoru varam pārvaldīt. Tur, protams, iespējas ir ierobežotāks nekā uz Windows, man liekas, vai joprojām. Es teiktu, pietiekami, lai varētu justies komfortabli, ka šīs ierīces ir organizācijā. Jo, ja piemēram, es skatītos no sava skatu punkta, man svarīgi ir tas, ka es varu piekļūt pašam datoram, tad ielūkoties iekšā, kā mēs zinām, Mac'am ir lokāls lietotājs, un tātad, ja lokālajiem lietotājiem uzliek paroli un aiziet projām nepasaka paroli, tad un vēl pierreiz nošifrēts disks, nu tad visi dati ir pazuduši. Vienīgais, kā piekļūt ierīces, ir atkloņu pārējums, lai šajā gadījumā, ja izmanto šo minēto integrāciju, tad ar biznesa menedžeri administrators var salikt ierīcei, piesaistīt iCloud kontu, un attiecīgi šim iCloud kontam, kas jau ir uzņēmuma pārvaldībā, var arī nepieciešams norisetot paroli, un ar šo kontu var arī norisetot Mac lokālo paroli, tātad tādas iespējas arī ir. Jā, tā kā tiem, pēdējā laikā gaišu vairāk parādās šie te uzņēmumi, kas izmanto Mac dators. Un, es pat teiktu, principā pat ir viens vai divi šie te datori. Un sevišķi parasti viņi ir vadības cilvēkiem, kuriem ar, teiksim, piekļuvu pie svarīgiem dokumentiem. Līdz ar to tad es teiktu, pat arī, ja ir viens, divi tie datori, tāpat tomēr izveidošu Apple Business Manager, viņš bez maksas, nu vienīgais, kas mums jābūt tad kaut kādā aktīvai direktorē vismaz kaut kādā, lai mums varētu izmantot šo. Kur mums noteikti pazaudīja sopēlu? Un tā Azure.com, tāpēc šajā tenantā mums arī ir izveidots integrāti ar Apple Business Manager. Tad pie Enterprise aplikācijām mēs pievienojam tās. Apple Business Manager, tā arī saucās, tā jau Azure galerijas ir iespējams. Mēs izveidojam konektoru vienā pusē, konektoru otrajā pusē un sinkronizēs. Ļoti, šobrīd nerādīšu, kā to izdarīt, bet vienkārši ticiet man uz vārdu. Procedūra ir ļoti vienkārša, jāsako līdzi ir nu, Apple instrukcija, kā to paveikt. Un tad tie lietotāji, kas man ir šeit, gluži vienkārši, kuriem arī piešķirta grupa, tad es nevēlos, lai viss tur parādās. Tad, ko es vēlos, lai parādās Apple Business Manager kā lietotājs ar savu jau Azure, aktīvā Azure direktorijas lietotājiem, kas ir mūsu gadījumā, normālos gadījumos tas ir e-pasts un paroli, tad tieši tāds pats lietotājvārds un paroli, viņam būs arī Apple Business Manager. Ļoti
vienkārša procedūra saintegrēt un gulēt mierīgi, tā lai būtu pareizi teikt. Tieši tā. Nu jā, jo galvenā lieta, ja mēs runājam ne tikai par lietotāju kontiem, arī nezinu, par tā pašu multifaktoru autentifikāciju un citiem drošības šiem te pasākumiem, tad nu, galvenais, lai tiksim, viņš būtu centralizēts un visiem darbiniekiem un visiem lietotājiem, jo respektīvi, ja mēs atstājam kaut kādu caurumu, ja, nu, tāpat kā mājā, nu, mēs aizslēdzam durvis, aizslēdzam logus, ja, bet atstājam mājā kaut kādu vienu caurumu, kurš tāpat tur ienāk piekšā, līdz ar to tā jēga no tādām labām durvīm, ja, un skaistiem logiem drošiem, tad sāk zust. Liels paldies jums par jautājumu, ja vēl ir kaut kādi jautājumi droši rakstat, mēģināsim atbildēt. Ja mēs skatāmies, kā es teicu, tādā rezumē, tad šobrīd atgādiņā, kad Defender for Business ir iekļauts biznesa prēmium licencē, ja ir nepieciešams, protams, viņu var iegādāties ar atsevišķu, kā atsevišķu, teiksim, licenci. Defender for Business ir tas pats, kas Endpoint Managers, teiksim, tā nosauksim viņu tikai kā licence saucās biznesa, bet, nu, principā tas ir Defender for Endpoint. Un jā, ja gadījumā ir kaut kādi jautājumi vai par licencēm, vai arī par to, kā uzstādīt vai sāk izmantot šos rīkus, tad droši sazinieties ar mums, palīdzēsim. Un jā, tas klausītājs, kas uzdeva jautājumu par šo te atsauksmi, tad droši sazinieties ar mums pēc tam un tad mēģināsim savest jūs kopā ar kādu mūsu klientu, kuri jau izmanto šo te Defender for Business. Lai jums laba vasara, atpūšamies, izbaudam tuvojošo salgriežu svētkus un tiekamies atkal nākamajā sezonā. Par jaunajiem webināriem, tad jau informēsim vasaras beigās un septembra sākumā. Tā kā uz tikšanos un paldies jums. Visu labu. Jā, atā visiem.